Par 5 eiro mēnesī palielinās atbalstu elektroenerģijas aizsargātajiem lietotājiem, tā šodien lēmusi valdība. Tas saistīts ar to, ka jūlijā stājoties spēkā jaunajam elektroenerģijas sadales tarifam rēķini mājsaimniecībām pieauguši par vidēji 5 līdz 7 eiro mēnesī. Klimata un enerģētikas ministrija rosina piešķirt papildu 5 eiro atbalstu mazāk aizsargātajām sabiedrības grupām, tā kompensējot pieaugošās izmaksas. Tas nozīmē, ka līdz šī gada beigām atbalsts, ko saņems trūcīgās un maznodrošinātās mājsaimniecības, būs 20 eiro mēnesī. Tāds pats atbalsts būs arī ģimenēm, kuras aprūpē bērnu ar invaliditāti. 20 eiro mēnesī kompensēs arī pieaugušajiem ar pirmās grupas invaliditāti vai šo cilvēku aizgādņiem. Savukārt daudz bērnu ģimenes saņems atbalstu 25 eiro apmērā. Mēs runājam aptuveni par 100 000 mājsaimniecībām Latvijā, kurām ir aizsargātā elektroenerģijas lietotāja status. Pēdējā laikā mēs esam saskārušies ar būtisku pieaugumu tieši pieslēguma tarifu jautājumā. Līdz ar to valdība lēma par šīs sistēmas gan pagarināšanu, gan arī summas palielināšanu līdz šī gada beigām šobrīd. Cik tas kopā izmaksās? Kopā gada griezumā tas izmaksā 26 000 000 eiro. Ja mēs skatāmies gada griezumā.